Re, viss ēters ir te! Tuvākajās dienās laiks Latvijā būs rudenīgs un jau šodien daudz vieta ir gaidāms īslaicīgas lietus, tāpat vietām tam var pievienoties arī pērkona negaiss. Diena tātad lielākoties mākoņaina, piekrastē vietām arī brāzmeņas vējš, un tur vēja brāzmas sasniegs 13 līdz 14 metru sekundē vietām, un gaisa temperatūra šodien visā valstī plus 12 plus 17 grādi. Arī Rīgā laiks būs visai mākoņains, tikai brīžiem debesīs parādīsies kāds saulstars un tāpat tik pa brīdim arī uzsmidzināšu. Dienā gaisa temperatūra būs ap plus 15 plus 16 grādiem, bet uz vakarpusi ap plus 13 plus 14 grādiem. Arī tālākās dienas Latvijā būs pelēcīgas un arī lielākoties lietainas. Lietus ir gaidāms tai visā Latvijā, tas būs īslaicīgs. Brīžiem līs arī spēcīgāk un dažviet iespējams arī pērkona negaiss. Vējš piekrastē atsevišķās dienās būs brāzmaināks, brāzmās līdz 15 metriem sekundē, bet gaisa temperatūra nakts stundās plus 8 plus 14 grādi, bet dienu laikā plus 12 plus 15 grādi. Un liels izmaiņas nav gaidāmas laikapstākļos arī nedēļas.